Re, viss ēters ir te! Valdība turpina darbu pie nākamā gada valsts budžeta. Līdztekus mediķiem, skolotājiem un policistiem algu pielikums tuvākajā laikā plānots arī valsts pārvaldes darbiniekiem, lai konkurētu ar privāto sektoru. Un vienlaikus, lai saglabātu hierarhiju, algas no 2023. gada pieaugs arī politiķiem. Valdība atbalstījusi izmaiņas likumā, kas premjera un Saeimas priekšsēdētāja algu palielinās par aptuveni 40%. Un plašāk par to stāsta Māris Klūga. Valsts pārvaldē atalgojuma sistēma kropļo dažādas piemaksas zemo pamatalgu dēļ, norāda valsts kancelējas direktors Jānis Cickovskis. Tāpēc izstrādāt reformu, kas būtiski palielinātu algu griestus un piemaksas ierobežotu. Maksimālā pieļaujamā alga valsts pārvaldē būtu virs 6000 eiro, lai konkurētu ar vadītāju algām privātajā sektorā. Kancelējas direktors gan uzsver, ka šādu algu varētu saņemt tikai daži, turklāt iestādes algas cels tikai gadījumā, ja pašas iekšēnē atradīs tam naudu. Mēs paredzam pārejas periodu līdz 2027. gadam, lai panāktu to, ka vairākās nodarbināto grupās mēs spējam sasniegt minimumu, kas ir noteikts tam koridoram. Mēs nerunājam par to, ka mēs maksāsim kādam maksimumu. Vienkārši nav budžetā tik daudz līdzekļu. Tomēr citāda kārtība paredzēta augstākajām valsts amatpersonām. Tā kā teorētiski ierēģi varēs saņemt virs 6000 eiro, hierarhijas saglabāšanai no 2023. gada algas celsies arī politiķiem. Piemēram, valsts prezidentam, premjeram un Saeimas priekšsēdētājam alga sasniegtu aptuveni 7600 eiro, kas premjeram un Saeimas priekšsēdētājam nozīmē kāpumu par vairāk nekā 40%. Citiem ministriem algas kāpums būtu par aptuveni trešdaļu, mazāks kāpums paredzēts Saeimas deputātiem par aptuveni 9%. Ministriem plus 32% sanāk, zinām, daudzām grupām daudz lēnāk tas atalgojums skāpi skolotājiem, mediķiem, tagad ministriem plus 32%, vai jūs, protams, taisnīgi? Nu, tas ņemot vairāk, ka tas attiecās visu uz nākotni un ne jau uz pašreizo valdību. Un, ja mēs runājam par... Nu, lēmē jau esat jūs? Jā, nu, bet nu, mēs jau nelēmjam par sevi. Mēs lēmjam par nākotni un par... Ja mēs gribam piesaistīt speciālistus. Es varu teikt, ka jā, es uzskatu, ka kopumā tas ir taisnīgi, ja ministra atbildība ir ļoti liela, un arī ministriem nepieciešams atalgojums, kas ir konkurētspējīgs ar privāto sektoru. Es tiešām uzskatu, ka atalgojumam ir jābūt motivējošam, lai arī politikā mums nāk cilvēki iekšā, bet nu, 30 kādam daudz, kādam maz šodien atbalstīšu, jā. Finanšu ministrs Jānis Reiers salīdzinājumam ar mediķiem un pedagogiem iebilst, jo arī tiem pēdējos gados esot būtiski augušas algas. Reiers pievienojas uzskatam, ka algu celšana palielinās konkurences politikā. Tas ir vienreizējs pieaugums. Mēs arī skatāmies konkurētspēju mūsu reģionā, Baltijas reģionā, un tas nav noslēpums, ka atalgojums ir viszemākais. Tieši ministriem? Arī ministriem, praktiski daudzām kategorijām, kas ir šajā atlīdzības likumā. Vislielākais pieaugums gan paredzēts nevis ministriem, bet gan tiesību sargam un parlamentārajiem sekretāriem par vairāk nekā 50%. Valsts kancelēja norāda, ka tas izrietot no amatu hierarhijas. Vēl alga par aptuveni 50% varētu kāpt Rīgas mēram, kuram maksimālais atalgojums paredzēts augstāks nekā citiem mēriem. Pašvaldību gadījumā gan algas nosaka domas. Valsts kancelēja norāda, ka algu celšanai 2023. Gadā būtu vajadzīgi 6,4 miljonu eiro. Par atlīdzības reformu tālāk spriedīs Saeimas deputāti. Māris Klūga, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.